pamats. Mums ir vienmēr palīdzēt skolēnam. Un no vislabākās sirdsapziņas to katreiz darīt un saprast, jā, kas strādā, kas nestrādā. Esmu radot mūziku un esmu Sintija. Priecājos par katru iespēju, par katru mācību, ko esmu guvusi, jo izaicinājumi ir vienmēr bijuši. Un jā, tad tā uzmanības noturēšana, man liekas, ir pats svarīgākais stundā, lai mēs vispār gūtu rezultātus un produktīvi pavadītu to mācību procesu. Un jā, pats interesantākais vienmēr ir, ja klasē ir skaļums vai mēs redzam, ka bērns nekoncentrējas, mēs vienmēr domājam, ak nē, es esmu vainīgs vai... Tas, piemēram, skolēns ir vainīgs konkrētais, bet īstenībā realitātē mēs katrs nākam ar savu pieredzi un arī tajā pašā dienā mēs nezinām, kāda bērnam bijusi tā pieredze, bet mēs nemeklējam vainu, to es esmu sapratusi no savas pieredzes, nevainot sevi, bet apgriezt to pavisam situāciju otrādi un domāt, oh, kā mēs varam palīdzēt. Un noteikti šīs situācijas ir dažādas, skolēni, klases ir dažādas, tāpēc mēs bieži jūtamies kā tāds treneris, kas iedvesmos un teiks, tu to vari, tu dodies uz priekšu, un mēs kā treneris mēģināsim saprast, kura taktika strādā katram skolēnam, katrai klasei, sevišķi tie 30 skolēni. Un jā, mēs tiešām varētu justies kā hokeja treneris dažkārt, bet... Jā, tas viedoklis, jāatcerās, katram ir dažāds, tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi arī uzklausīt to skolēnu viedokli un bieži vien arī savu un citu viedokļus, kas taškārt palīdzēs optimizēt to stundu, jo metodas ir fantastiski daudz, par kurām es noteikti dalīšos, kā palīdzēt tās stundas tiešām produktīvi novadīt un lai tiešām skolēniem tas būtu liederīgi. Un jā, cieņa, ar ko ir jāsāk? Man liekas, ja kurās attiecībās mēs arī padomāsim ģimenē un tāpat arī darbā mēs vēlamies cieņpilnas attiecības un kas tad veido to cieņu, man liekas, tā ir pirmkārtām interese par šo otru cilvēku šajā situācijā par skolēnu, kā mēs viņam varētu palīdzēt, jo, ja iedomājieties, mēs saliekam rokas kopā, mēs stāstam, bet mums neinteresē. Neviens, mēs varbūt pat sākam pacelt balsi, skaļi runāt, un bieži vien šī problēma rodas ar balssaitēm, ja mēs pārāk skaļi sākam pacelt toni, mēs nerunājam varbūt uz elpas, bet sākam kliekt, tad bieži vien balssaites bojājas, tur tiešām ja treneri skaļi klaigā tikai tāpēc, ka laukumā viņi ļoti, ļoti tālu, bet stundā viņi jau mums ir īstenībā tie skolēni diezgan tuvu. Un, man liekas, pati labākā kontrole ir vainu balsi noturēt vai pat mazlietiņ klusāk runāt, lai kāds sāk pēkšņi klausīties, jo saprotu, oh, es tak pēkšņi kaut ko nedzirdu. Un, jā, tā otra puse, piemēram, tā balsa pacelšana, viņa bieži vien parāda, ka mēs nespējam tikt ar situāciju galā. Un viņa mums parāda, jā, ka... Ha, kāds cits iespējams pārņems vadību. Tāpēc, ja mēs domājam, ka mēs tā radīsim bailes skolēniem, notiek pretējā situācija. Mēs domājam, ka mēs viņam palīdzēsim, viņam iemācīsimies, bet notiek otrādi. Tas skolēns ir iespējams tiešām sabijies, un viņš nespēja koncentrēties, viņš neko neiegūs, jo atceraties, ka jums ir liels stress, mēs nedomājam, piemēram, sajūsmu patīkamiem tādiem uztraukumiem, bet tieši par stresu un bailēm mēs ļoti maz informāciju vispār uztveram, ja mēs esam tādi, kā saka, kā zaķpastarls kļuvuši, un šīs bailes mums nerada to saikni pirmām kārtām ar skolēnu un to informācijas plūsmu. Viņa nenonāk līdz skolēnam. Skolēns tikai atcerās, cik viņš ļoti bija uztraucies tajā stundā. Tāpēc bailes, man liekas, ir arī ļoti svarīgs faktors, ko atcerēties, veidojot jauku patīkamu vidu skolēniem. Un jā, iespējams, smaids palīdz un pozitivitāte. Viens no tādiem labiem faktoriem, kā palīdzēt stundās izvairīties no tādām bailes un stresa situācijām un uzticēšanās. Ja mēs parādām, ka mēs turam vārdu,
mēs arī neizsakam liekus draudus, kurus mēs nepildām, bet tādus reālus, piemēram, nevis kā draudus, bet kā ieteikumus. Skolēni saņemamies, mums ir jānotur uzmanība 5 minūtes, un tad mēs saņemsim kādu balvu vai plusiņu vai tiksim uz kino, ka viņiem ir tāda uzticēšanās un mērķa redzēšana, kur viņiem jādodas. Un šo uzticību noteikti mēs nevaram nopelnīt tā uzreiz, arī vecāki zina, ka tas tā nenotiek ar bērnu, bet jo vairāk bērns spēj jums uzticēties un stāstīt, tur veidojas tā saikne un cieņa. Un atbildība mums ir tāpat, kā skolēnam ir jāmāc atbildības stundās, tāpat arī mums skolotājiem tas ir jāuzņemās vai vecākiem, bet tā ir kopējais sadarbība. Un iedrošinājums, man liekas, kā trenerim, es arī vienmēr atceros skolotājs, kas man ir iedrošinājuši, ja es pateikuši, ne, tu nekā nespēji, ko tu tur vispār, ko tu te vispār dari, kas tas pa darbu, bet to iedrošinājumu tagad nav tik izcili, bet es zinu, ka tu vari vairāk, piemēram. Bet jā, tie iedrošinājumi nevajadzētu būt tiešām tādi, kā lai saka, neiespējami, bet tādus reālus iedrošinājumus, jo pat mazi iedrošinājumi maina to uztveri bērnam, un viņš tiešām vairāk cenšas. Un vēl svarīgs tāds punkts ir sadarbība, jo mēs atceramies tiešām klasē, mēs neesam tikai kā viens jā skolotājs, mums ir tiešām skolēni, kur ar savām fantāzijas pasaulēm tiešām spēj apgriezt to stundu otrādi arī labā nozīmē, ne tikai krēslas un galdas apmest otrādi, bet un uztaisīt hausu, bet tiešām to harmonisko saikni veidot. Un jā, katra klase ir ļoti individuāla, tāpēc mums ir tā atbildība paskatīties un vērot un veidot acu kontaktu un tiešām ieklausīties viens otrā, jo iedomājieties, ja jūs stāstat kādu problēmu, bet jūs vēl neklausas, tātad jā, jūs otroreiz tam cilvēkam nestāstīsiet to. Un šīs vides jaukā veidošana, zinām, ka esam bieži vien saguruši, bet tas spēks rodas bieži vien kopā. Bērns tev dod to spēku, un jūs kopā spējat veidot fantastiskas stundas, un noteikti neaizmirstam pa palīgiem, pa palīgu materiāliem, pa krāsainību, ko es runāšu tālāk, bet palīgi ir tiešām daudz, kas jums nav viss jāuzliek tikai uz saviem pleciem un jārunā tās 40 minūtes. Katra stunda ir tiešām tāda kā jauna lapa, varētu teikt. Ir daudz, kas padarīts, veidojas pēc tam grāmata, bet tās vajadzības katru reizi jūs pamanīsiet, ir pavisam savādākas. Ir arī dažkārt matemātika klases, ir sportistu klases. Atceramies, kas viņiem interesē. Jūs varat tiešām pagriezt tieši to interesi un mācīt veidot to starp priekšmetu saikni, jo interese ir ļoti tāda fantastiska lieta, jo, piemēram, tagad, kad es strādāju, es daru to, kas man interesē, kas man patīk, bet bērnam realitātē viņš uz stundu, viņš tiešām iet uz 8 dažādām stundām un nevis viņam 100% interesē, ir protams, skolēni, kuriem tas tiešām interesē, bet ir arī skolēni, protams, kam viss neinteresē. Un jā, es domāju, ka mums ir tas jāatcerās, un protams, ka mums ir ļoti liels prieks, ka interesē, piemēram, savus priekšmets, bet atceramies, ka mēs varam uzzināt, kas viņiem tieši interesē, un starp priekšmetu saikni palīdzēs apvienot šo visu. Un tiešām, piemēram, manā situācijā, ja man bija sportisti skolēni, tad mēs domājam spēles, kuras bija sportiskas, mēs mūziku veidojām kā stratēģiju, kā komandā darboties, un viņus tas aizrāva. Protams, jāskatās, kuras metodas strādā, kuras nē, bet situācijas ir tiešām dažādas, un vēlreiz runājot par atbildību, mēs esam katrs atbildīgs, un skolēnam katram, tāpat kā skolotājiem, ir jāuzņemās atbildību pašu stundu, un tas, man liekas, ir jāatcerās, ne tikai viens ir vainīgs, bet mēs visi esam kā komanda. Un tad, man liekas, varētu tiešām veidoties šī saikne. Un jā, par tām metodēm,
Noteikti, noteikti atkārtošos, maina metodes, jo pētnieki jau runā par koncentrēšanos. Tas ir nu, plus mīnus pieaugušiem līdz 18 minūtēm, bet bērnam iedomājieties 15 minūtes ir sevišķies monotoni, piemēram, sākšu kaut ko stāstīt, ir ļoti, ļoti krūti noturēt uzmanību. Es zinu, ka mēs aizraujamies, es arī dažkārt esmu aizraujusies ar savu runu, bet atceramies, tomēr laiks ir dots tās 40 minūtes mūsu stundā, mums nav tiešām mūžība, ko runāt, un esam lakoniski, tas palīdz. Un bieži vien arī koncentrēšanās spējām palīdz krāsai mācību materiāli, tāpēc arī es veidoju un pamatojos uz krāsu svarīgumu. Man ir radot mūzikas materiāli, visi ir krāsaini, un es redzu, kā bērniem arī atmiņa, krāsu atmiņa un emocija veidojās uz katru uzdevumu. Pēc iespējas, ja jums ir iespēja gūt kādus labus krāsainus materiālus, noteikti izmantojiet, ir sevišķi, ja īstenībā ne tikai pat maziem bērniem, man pat liekas, ka pieaugušiem, iedomājieties, ja mēs tagad tikai skatītos visu melnbaltu, tad mums būtu, mums apniktu, cik tam mēs tā ilgi varam uz to skatīties, bet uz krāsām mēs uz niansēm pamanam tos mazos punktiņus un to dažādību, kas tiešām fantāzijas pasauli paplešs tādu varanāku. Un mans mīļākais temats joki ir brīži, kad jūs pamanat, ka klase vienkārši nespēja koncentrēties un ir iespēja kādu mazu jociņu ielikt. Nu, piemēram, man tā pieredze bijusi, klase ir vienkārši hauss. Visi ir pēc sporta atnākuši, nespēja sakoncentrēties un tagad ir nereāli liels skaļums. Nu, ko? Es paņemu bungas, susitu, lai pievēršu uzmanību un sākās mans joks. Sāku, nu bērni, tātad gatavojamies nākamajā stundā, mēs ņemsim diegu adatu un rozā audumus un veidosim klaunu tērpus, jo izskatās, ka mums te ir cirks, tāds skaļums kā cirkā. Un tad nē, bērni jau saka, nē, fuj, mēs tik nevilksim tur tos rozā klaunu tērpus un vai arī salīdzinājums kā miņonu ballītē un tagad būs visiem jāvelk miņonu tērpi, tā kā dažādas situācijas, ja arī varbūt mums nepatīk jokot un teikt šīs joku situācijas, tad mēs varam paņemt kādu anekdotu un vienkārši nolasīt, teikt uzmanību, jo, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi veidot saikni ar skolēniem un to humoru devu viņiem iedot, jo tās pozitīvās emocijas, tie smiekli, ir atpūtas moments, un man liekas, jokošana ir lieliska metode, kā to panākt, kā pat pasmieties, un pēc tam mēs atkal varam koncentrēties, pat varbūt kādu pārbaudas darbu, un jā, man liekas, arī spēles, tur ir daudz smiekli, un nenovērtējam spēles par zemu, manos materiālos tiešām man ir vairāk kā 30 dažādas spēles, un šo spēli arī jūs varat, piemēram, izmantot, jūs esat matemātikā, jūs varat izmantot arī, piemēram, jebkurā, man liekas, citā priekšmetā. Nu, te klausēt telefonu, tiešām ir smieklus, tur ir beigās nevis dodejo ar mī, bet dipeli dūpadā, un tad visi tur tik smējās, un, protams, šo spēli uz 30 skolēniem es vienmēr iesaku sadalīt divās grupiņās, kad sacenšās divi klausēt telefoni, un tad, kuram ir izdevies skaidrāk saklausīt to rezultātu, bet šeit ir fantastisks moments, tā saikne, jo atceramies, mēs esam sociāls būtnes un bērni arī vēlas komunicēt, ne tikai sēdēt vai klausīties skolotājā vai rakstīt, viņi tiešām vēlas kopā būt un atceramies, kā mums patīk pavadīt laiku ar draugiem un spēles tiešām ir ne tikai tāds izklaidējošs moments, bet mēs mācamies spēlēs un arī daudz labas īpašības mēs iemācamies no spēlēm. Un tāpēc es esmu ļoti liels optimists par spēlēm un to pielietojumu stundās. Tāpēc, lai izdodas jums fantazēt un jūs vēlaties pasmelties idejas radot mūzikā,
tad un jebkurā citā priekšmetā jūs tiešām varat izmantot šīs spēles un arī starp priekšmetu saikni, piemēram, šeit būtu matemātikā 1 plus 2 vai 1 skrien pie 2. Un, jā, un beidot dažādas aktivitātes, jo bērniem arī vajadzīga tā izkustēšanās, un es esmu par spēlēm, kurās bērni pieceļas, izvingrinās, jo tomēr 40 minūtes sēdēt, it sevišķi arī mazākās klasēs, tas ir diezgan daudz, un nav nemaz tik vienkārši. Un šeit es aicināšu noteikti jūs nebaidīties izmantot interaktīvas metodas. Es esmu sapratusi, ka man ļoti mūzikā strādā video, esmu izveidojusi viņus un katreiz priecājos par to atsaucību, kā skolēni skatās, kā viņiem interesē. Un šeit, protams, ka tas video nav ilgs, dažkārt no minūtes līdz 3 minūtēm, bet tā krāsainība un asociācijas skaņa un tur ir mūzika, un skolēniem ļoti, ļoti patīk. Arī, protams, iesaku jums izmantot dažādas citas vietnes, un tagad jau mūsdienās ir tik daudz video un tik daudz iespējas, kā padalīties. Un jā, skolēniem pat tiešām patīk un var redzēt, ka viņi pat dažkārt grib vēlreiz skatīties. Un mani mācību video ir ar mērķi, ka mēs mācamies un spējam arī pat esam jāizmirsuši, mēs mājās to atkārtojam, lai skolotājiem nav 100 reizes viens un tas pats jāatkārto. Un lieliski, manuprāt, ir nostrādājuši šie video un prieks katreiz pa skolēnu atsaucību un atdevi. Jo, man liekas, dalīšanās ir ļoti forša lieta. Un jo vairāk mēs metodas taktikas zinām, jo mēs zinām, kā savākt, jo mūsu mērķis jau bieži vien ir, ja mēs mācam tiešām 30 skolēniem vai vairāk vai mazāk, tas mērķis jau beigās ir, lai skolēns gūtu tās zināšanas vai ieskatu, lai vēlāk dzīvē viņam paverās dažādas iespējas un viņš pat māk analizēt un strukturēt un domāt un pēc tam ar savu uzmanību koncentrēšanos spēj darīt savu darbu fantastiski, bez liekiem stresiem, pārdzīvojumiem, uzticēties sev, zināt, ka viņš to spēj, paļauties un jā, būt tādam labam darba rūķim un arī mērķis jau ir viens otram palīdzēt.